Jo, šeit Viesmans TV, un šodien es tāds iešu skatīties to jauno filmu Dvēseļu puteni. Tā ir kaut kāda kara filma. Nu jā, es tur vēlāk paskaidrošu, kas tu notika, jo tā kā tu nedrīkst filmēt. Tāpēc, nu jā, es vēlāk paskaidrošu. Tvoju maķi, bļuļ, jūp, cik tā fucking filma bija ilga, es kopā esmu ar Ryan Miner. Yeah. Un tā kā, tā bija ahujien ilga filma. Tā kā man likās, ka veselu fucking mūžību gāja tā fucking filma. Bet kopumā filma ir laba. Tur bija tā, ka tur čalis cīnījās pret vāciešiem, jā. Un tad viņš tā cīnījies pret krieviem. Un tad viņš tāds dabūja kaut kādu medaļu un tad filma beidzās. Bet, nu, filma bija kādas 3 stundas, tāpēc, jā, tur noteikti mīnus punkti par to ir. Bet, nu, pārsvarā ir laba, es vērtētu kādi 8 no 10. Cik tu vērtētu? Teicu, ka 7 no 10. Tātad, viņš vērtētu 7 no 10. Un, jā, tas viss priekš šitās review, un jā, tiksimies rītā. Atā!